Daugavpilī šogad jau otro reizi notiks jauniešu festivāls Artišoks. Festivālam dots savdabīgs nosaukums – Artišoks. Tas ir gan dārzenis, gan burtiski tulkojot no angļu valodas – mākslas šoks. Artišoks tas ir jauniešu festivāls, kas apvieno dažādu interešu grupas un jauniešu organizācijas. Un, teiksim tā, mēs to saucam, ka Artišoks tā ir sporta, mūzikas, radošo darbnīcu un varbūt pat ekstrēma teritorija. Jauniešu festivāls Daugavpilī notiks 8. septembrī pilsētas centrālajā parkā. Šajā pasākumā jauniešiem būs iespēja gan iegūt sev noderīgu informāciju, gan vienkārši atpūsties. Tā ir iespēja jauniešiem iepazīties ar dažādām iespējām, kā pavadīt brīvo laiku mūsu pilsētā, iepazīties ar jaunām, varbūt jaunām, varbūt nē, organizācijām. Un, teiksim tā, tā ir iespēja, kā uzzināt, kā pavadīt brīvo laiku un atbalstīt veselīgu dzīvesveidu. Artišoka ieturos centrālajā parkā notiks fināls atklātajās sacensībās boksā domes kauss. Savukārt skateparkā notiks ekstremālās sacensības. Pasākuma īpašie viesi ir Asels un Sabīna Berezina. Šis hip-hopa un R&B stila muzicējošais latviešu duets sniegs stundas koncertu Daugavpilī. Jaunatnes lietu speciālisti aicina visus interesantus 8. septembrī apmeklēt šo festivālu. Tā ir brīnišķīga iespēja uzzināt kaut ko jaunu, labi pavadīt laiku un tas ir kaut kāds enerģijas ielādīts jaunajam mācību gadā.